Tie, kuru pārvaldība atrodas ēkas, zina, cik reizēm ir nepieciešamas darba rokas gan lai uzkoptu telpas un apkārtni, gan arī lai laiku pa laikam kaut ko samontētu vai, piemēram, saskaldītu malku. Bet kur tādas ņemt? 2007. Gada beigās divi telpu uzkopšanas jomā strādājoši paziņas nolēma dibināt savu uzņēmumu, kas klientiem spētu piedāvāt plašu pakalpojumu spektru. Tas nozīmē ne tikai uzkopšanu un tīrīšanu, bet arī, piemēram, būvgrūžu izvešanu, dažāda veida montāžas darbus, kā arī biokurināmu atirdzniecību. Lai viss spīdētu un laistītos, turklāt mēbelēm un dažādiem segumiem būtu ilgāks mūžs, jābūt zināšanām par to pareizu kopšanu. Grīdu segumus vajadzētu tīrīt. Ar tīru ūdeni, ja vien nav īpaši netīru un kaut kādu, kas ar ūdeni nemazgājas, jebkurā citā variantā tīrs ūdens ir pats labākais. Viņš neatstās no mazgāšanas netīrums, tās svītras, kas paliek. Mazgāšanai ieteicams būtu praktiski visos lielākajos veikalos, gan saimniecības, gan vienkāršos. Ir nopērkami tādi ar īsiem matiem. Tās mazgājumās lupats jeb mopi, tie neatstās svītras un daudz vienmērīgāk nomazgās virsmas. Speciālists neiesaka izmantot tīrīšanai savulaik tik populārās slotas ar garajiem audumu sariem, jo tādas vien netīrums izsmērējot pa stūriem un malām. Arī iztīrīt šāda veida slotas ir ļoti sarežģīti. Pēc eiro remontiem un jaunceļamās mājās ir lamināti, kuri ir ļoti jūtīgi uz mitrumu. Un tur noteikti vajadzētu izmantot tos mopus un viņus maksimāli izgriezt, lai viņi ir viegli mitri. Pirms tam mazgāšanas ar mopu vajadzētu izsūkt, nosūkt tos putekļus. Un tad ar vieglu mitru lupatu, jeb to mopu, koka faktūras, jeb tā zīmējuma virzienā mazgāt. Tas attiecās ar tieši tāpat uz parketu, ka parketu vajag izsūkt. Un tad ar vieglu mitru lupatu izmazgāt, jo parkets ir tikpat jūtīgs uz mitrumu kā laminācs. Ir dažādi parketi, gan tādi, ko drīkst vaskot, gan tādi, ko nedrīkst, taču pārsvarā tie tiek eļļoti. Ar ko būtu vispareizāk sākt tīrīšanas darbus mājās? Sākam ar logiem, tad logus vairs nevajadzētu tīrīt ar izsmidzinātāju un avīzēm, jo tipogrāfijas krāsa ir avīzēm mainīsies un viņi tikai sasmērē logus. Tam var izmantot speciālus vai roku dvieļus vai vienkārši lielveikalos nopērkams papīrs vai arī mīksts caudumu luptiņus, ar kurām to var izdarīt. Notīrīt daudz kvalitatīvāk nekā kādreizējām avīzēm. Visvienkāršāk mājas variantā varētu logus mazgāt. Ja izmanto lupatiņu, tad ar ūdeni sajaukt ar trauku mazgājumu līdzekli. Jo uz logiem parasti ir vienkārši putekļi un tauki, un tie visi nomazgājas nost ar trauku mazgājumiem līdzekļiem. Tapetes mūsdienās bieži tiek krāsotas ar ūdens emulsijas krāsām. Tādas var mazgāt ar sametrinātu švammīti, vienīgi nedrīkst stipri berst. Ja no traipiem cietušas mīkstās mēbeles, tad jāiegādājas īpaši tām paredzētas tīrīšanas līdzeklis. Nekādā gadījumā nevajadzētu izmantot trauku mazgāšanai vai citiem nolūkiem paredzētos līdzekļus, jo ar tiem var visu sabojāt tik ļoti, ka pat profesionāli tīrītāji nespēs situāciju vairs glābt. Vajadzētu darīt tiešām dot ziņu un par cenām var vienoties un mēs to izdarīsim. Ar profesionāliem līdzekļiem uz profesionālām iekārtām. Tiem, kuru mājas rotā ādas dīvāni, ieteicam tos ik pa laikam ievaskot, lai āda tik ātri nenodiltu un nezaudētu savu krāsu. Parasti ikdienas uzkopšana birojā nozīmē papīra grozu iztukšošanu, kā arī darba galdu biroja tehnikas un stikla sienu apkopšanu. Reiz gadā tiek veikta ģenerālā tīrīšana, kuras laikā tiek izmantoti cita sastāva tīrīšanas līdzekļi, kā arī rūpīgi apkoptas, grūti aizsniedzamās un nepamanāmās vietas. Uzņēmums piedāvā arī no jaunceltnēm vai telpām, kur veikts remonts, izvest būvgrožus. Arī tad, ja mājās esat izgāzis kādu starpsienu, jums var lieti noderēt ravlatu pakalpojumu. Tāpat varat nolīgt atbilstoši apmācītu darbinieku brigādes, kas operatīvi visus būvgrožus no telpām izvedīs. Un arī tas vēl nav viss.
Ravlat veic arī dažādu veidu montāžas un demontāžas darbus, taiskaitā arī elektromontāžu. Nebūt nevieglajos laikos uzņēmums ir atradis arī jaunu nišu – biokurināmā tirdzniecību, kas ļauj iedzīvotājiem samazināt siltumenerģijas izmaksas. Ravlat piedāvā iegādāties vidē draudzīgās skaidu un kūdras briketes, kā arī senāko apkūras līdzekli malku. To visu uzņēmuma darbinieki nogādās tieši pie jūsu durvīm. Ir tā, ka tieši uzkopšanas servis pats kā tāds ir ļoti specifisks, ja, un līdz ar to cilvēkiem vienalga laika gaitā ir jāiegūst pieredze, un mēs kā uzņēmums jauns, kurš strādājas iepriekš citos uzņēmumos, mēs tieši esam jauna komanda, un līdz ar to tas stereotips to, kad nenotiek teikt vākti tikai cilvēki nekvalificēti vai kaut kāda tantiņa, kas atnāks. Tāds stereotips arī pazudis tādēļ vien, kad mēs paši kā uzņēmuma vadītāji kopš dibināšanas sākumā esam sākuši paši darīt to darbu. Un līdz ar to mēs zinām un novērtējam cilvēka darbu, kāds tiek ieguldīts ikdienā, ja? Un novērtējam to, ka tas nav vienkārši ar lupatu paņemt un kaut ko tur notīrīt, kaut kādus galdus vai grīdu, bet tas, ka tur jāiegulda savu mīlestību un sava vēlme un profesionalitāte tieši tajā darbā, ko veic cilvēks.